Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kas ir šīs dienas tā saucamais lozungu vārds, kuru mēs atrodām apustuļu Pāvila pirmajā vēstulē Timotejam, kur pirmajā nodaļā apustuls Pāvils raksta šādi. Es pateicos mūsu kungam Jēzum Kristum, kas devis man spēku un uzticējis man kalpošanu, atzinis mani par uzticamu, lai gan agrāk biju zaimotājs, vajātājs un augstprātības pilns, bet viņš apžēlojās par mani. Tie ir svēto rakstu vārdi. Tas ir visnotaļ abrīnojami, cik daudz nozīmīgas informācijas un būtiskas patiesības var sevī ietvert viens īss Bībeles teikums. Nu pat dzirdētajos burtiski pārdesmit vārdos ir iezīmētas viena cilvēka dzīves fundamentālas pārmaiņas, uz kurām raugoties, mēs varam domāt arī par savu dzīvi un meklēt visnotaļ praktiskus risinājumus arī savai garīgai izaugsmei. Atgādināšu, ka runa tā tad ir par apustulu Pāvilu, kura agrākais vārds bija Sauls un kurš savu laiku būdams dedzīgs farizejs uzskatīja par savu pienākumu ar vislielāko bardzību vērsties pret Jēzus mācību un viņa sekotājiem. Kā to aprakst apustuļu darbu grāmata, praktiski tas notika tā, ka Sauls postīja draudzi, gāja pa mājām, rāva no tā mārā vīrus un sievas un meta cietumā. Bet tad kādu dienu, kā jau to droši vien zinām, viņu pārsteidza neparasta mistiska pieredze, ko viņš pats aprakstīja kā sastapšanos ar augšām celto Kristu. Viņš, mēģinādams izstāstīt savu pieredzi, lieto ļoti spēcīgus tēlus. Viņš saka, tā bija spilgta gaisma, kas piepeši viņu apspīdēja. Tās ietekmē viņš palika akls un zaudēja līdzinējo spēju redzēt. Viņš nokrita pie zemes. Kāds viņu uzrunāja? Saul, Saul, kādēļ tu mani vajā? Viņš jautāja, kas tu esi, kungs? Tas atbildēja, es esmu Jēzus, ko tu vajā. Pamanīsim šeit vienu interesantu un būtisku kopsakarību. No vienas puses, Sauls bija vainojams konkrēti diakona Stefana nāvē. Viņš bija iemetis cietumā daudzus un dažādus cilvēkus, kurus bija identificējis kā Jēzus mācības sekotājus. Taču no otras puses, beigu beigās viņš pats nonāca pie secinājuma, ka visu šo laiku patiesībā ir vajājis Jēzu pašu. Saul, Saul, kādēļ tu mani vajā? Kas tu esi? Es esmu Jēzus, ko tu vajā. Lai gan Stefans ir nogalināts, konkrēti cilvēki ir iemesti cietumā, bet nē. Tas esmu es, Jēzus, kuru tu vajā. Un te vietā būtu atcerēties Jēzus stāstīto līdzību par avīm un āžiem, kuras noslēgumā atceramies atklājās, ka Kristus klātbūtne bija izsalkušajos, kailajos, slimajos, apcietinātajos. Tikai neviens viņos šo Kristus klātbūtni nepamanīja. Neieraudzīja. Atcerēsimies arī pirmo mācekļu
pieredzi uzreiz pēc Kristus augšām celšanās. Kad viņš tiek atpazīts dārzniekā, jeb kapu uzraugā, kad viņš tiek atpazīts svešiniekā uz Emavas ceļa, kad viņš tiek atpazīts nepazīstamajā cilvēkā, kas jūras krastā sagaida mācekļus no zvejas pārnākam. Atcerēsimies arī pašu Pāvila rakstīto korintiešiem, ka lūk, draudze ir Kristus miesa, bet viņš ir tās galva, kas visus atsevišķos locekļus satur kopā un vieno. Visas šīs pieredzes un šie apraksti liek aizdomāties un secināt, ka augšām celtais Kristus, kā Dieva mīlestības iemiesojums, patiesībā ir klātesošs ikvienā cilvēkā. Kas ir tikai loģiski, jo ik viens cilvēks ir radīts pēc Dieva tēla un līdzības. Ik viens cilvēks ir radīts Dieva labvēlībā. Ik viens cilvēks sevī nes un atspoguļo kaut nedaudz Dieva mīlestības un svētības. Šo patiesību ir vērts sevi pa laikam atgādināt. Kaut vai tā iemesla dēļ, ka tas, kas attiecas uz visiem cilvēkiem, tas attiecas arī uz mani pašu. Arī manī, kaut varbūt niecīga, bet tomēr ir daļa Dieva mīlestības un tādēļ arī Kristus klātbūtnes. Un tas mūs aizved pie nākamās atziņas, ar ko faktiski iesākas šodienas lozungu vārds. Es pateicos, Pāvils saka. Es pateicos, ka esmu varējis piedzīvot žēlastību. Un viņš pasaka lielu patiesību. Proti, pateicības izjūta cilvēkā veidojas nevis vienkārši piedzīvojot kaut ko labu, bet spējot šo labo novērtēt kā kaut ko īpašu. Jo redziet, kaut ko labu mēs piedzīvojam teju nepārtraukti. No rīta pamostamies, joprojām esam dzīvi. Diena var sākties, dzīve var turpināties. Visticamāk, turklāt lielākā daļa esam pamodušies savā gultā, savā dzīvoklī vai mājā, ar jumtu virs galvas, pietiekami pasargātā vidē un apstākļos. Tad mēs paēdam brokastis vai pusdienas, dienišķās maizes pietiek. Dodamies uz darbu, joprojām spējam gādāt par savu dzīvi un iztikšanu. Un tā tālāk un tā joprojām. Katru dienu mēs piedzīvojam tik daudz labu un vērtīgu lietu. Ja mēs gribētu, mēs varētu kādu dienu izaicināt sevi un pierakstīt, piefiksēt visu to, kas patiesi ir labs ar mums dienas laikā noticis. Mēs atklāsim, cik ļoti daudz tā visa ir. Problēma, ja tā var teikt, ir kaut kur citur. Absolūti lielāko daļu no tā visa labā, ko mēs dienas laikā esam piedzīvojuši, mēs pamanāmies uztvert kā pašsaprotam. Kā kaut ko, kas automātiski pienākas, kas piedarās, vienkārši piedarās pie ikdienas. Pāvils sacītais, ka viņš pateicās, jo apzinās, ka ir piedzīvojis žēlastību. Tas liek mums domāt, ka tomēr ik pa brīdim ir vērts sev atgādināt, ka dzīve, tajā notiekošais, nav pašsaprotamība. Tā ir žēlastība un svētība. Tā ir iespēja un privilēģija būt, dzīvot, baudīt, kaut ko labu pieredzēt. Līdz ar to ir vērts ik pa brīdim apzināti
pievērst uzmanību it kā sīkumiem, it kā nenozīmīgām detaļām. Ir silts. Es elpoju. Smejos. Spīd saule. Čivina zvirbuļi. Es atpūšos. Pūš vējš. Debesis ir zilas. Līdzās ir cilvēki. Un tā tālāk un tā joprojām. It kā sīkumi. Bet tas viss ir labs. Protams, dzīvē ir arī tādi mirkļi, kuros nevar nepamanīt un nevar nenovērtēt to labo. Piemēram, jums kādreiz ir sāpējusi galva. Nu tā nepatīkami, sāpīgi un ilgi. Un tad vienā brīdī pāriet dažādu iemeslu dēļ. Jūs vienkārši vienā brīdī pamanat, ir pārgājis. Vairs nesāp. Vai, piemēram, ja ir bijis kāds strīds un ilgu laiku ir bijis kāds konflikts un izdodas izlīgt ar otru cilvēku, to nevar nepamanīt. Kāds atvieglojums, kāds iekšējs miers mūsos iestājas. Nevaram nepamanīt to mirkli, kad beidzot izdodas izveidināt bezgaisa telpu, kur viss gaiss ir izelpots, vai, piemēram, to mirkli, kad ēst ļoti gribējās un izsalkums ir remdēts, jo ir apēsts kaut kas labs un garšīgs. Jā, lai cik tas nebūtu paradoksāli, novērtēt dzīvi vislabāk palīdz tajā piedzīvotie pretstati un izaicinājumi. Un tas ir tiešām paradoksāli, jo sakārtotāka un gludāka ir cilvēka dzīve, jo dažkārt vienmuļāka tā var izrādīties. Un lielāka vienaldzība un apnikums var iestāties. Un arī apustuls Pāvils spēja būt pateicīgs par savu dzīvi un tajā notiekošo tikai tādēļ, ka tajā bija piedzīvoti ļoti lieli kontrasti. Ļoti lieli kontrasti. Viņš tiem visiem bija izgājis cauri. Un tieši tādēļ, jo izteiktāka viņā bija šī žēlstības un svētības izjūta. Viņš saka, Kristus devis man spēku un uzticējis man kalpošanu. Atzinis mani par uzticamu, lai gan agrāk biju zaimotājs, vajātājs un augstprātības pilns. Var jau būt, ka tas tā nemaz nav domāts šajā tekstā, bet es piepeši ieraudzīju kādas zīmīgas kopsakarības Pāvila piesauktajās pieredzēs un šajās personības iezīmēs. Gan tie negatīvie, gan tie pozitīvie aspekti izriet viens no otra un ir savstarpēji saistīti. Proti, viņš saka agrāk, es biju zaimotājs, vajātājs un augstprātības pilns. Zaimošana, burtiski tulkojot no grieķu valodas, ir sliktas slavas izplatīšana, ļauna runāšana, vēlēšanās ar savu izrunāšanos nodarīt sāpes. Un zaimošana var notikt gan ikdienišķā kontekstā, attiecinot to uz cilvēkiem, gan arī reliģiskā kontekstā. Jebkurā gadījumā zaimošanas un ļaunprātīgas izrunāšanās pamatā ir savas nepatikas, savas agresijas vēršana pret konkrēto personu. Ja šo zaimošanas procesu neapstādina, ar laiku tas var pāraukt jau fiziskās vajāšanās un fizisku pārestību nodarīšanā. Ja savukārt cilvēks netiek konfrontēts ar to,
ka tā nedrīkst darīt, ka šāda rīcība momentā ir jāizbeidz, ilgākā laika periodā tas var novest pie augstprātības un visatļautības izjūtas. Varmāk sāk justies pārāks ne tikai par saviem konkrētajiem upuriem, bet par jebkuriem likumiem, normām, citu cilvēku viedokļiem, sabiedrisko kārtību, jo lūk, es taču varu darīt, ko un kā man labpatīk. Uzkrājas ne tikai naids, agresija, bet nu jau arī varas un pārākuma izjūta. Un Pāvils to labi zināja. Tā reiz bija daļa no viņa paša dzīves. Zaimošana, vajāšanas, augstprātība. Tikai tajā laikā viņš to neredzēja. Viņš to tā nevērtēja. Viņam pašam likās, ka viņš dara labu un svētīgu darbu. Bet Kristus, kā Pāvils to vienā brīdī pieredzēja un atzina, Kristus par viņu apžēlojās. Un ir zīmīgs veids, kā tas tika izdarīts un kā Pāvils to piedzīvoja. Zaimošanas vietā tika dots spēks. Vajāšanas tika aizstātas ar iespēju kalpot. Augstprātība pārvērsta uzticamībā. Un arī šeit ir vērojamas noteiktas kopsakarības. Proti, nepatika, naids, agresija visbiežāk ir vājuma, nedrošības izpausme. Cilvēks, un es ceru, ka mēs to būsim piedzīvojuši, cilvēks, kurš savā dziļākajā būtībā jūtas drošs, pārliecināts, pietiekams stiprs, parasti nemēdz justies apdraudēts. Līdz ar to nejūt vajadzību aizstāvēties vai uzbrukt citiem. Tieši tā bija pieredze, kas Pāvilam bija tik ļoti nepieciešama. Būt akceptētam, būt Dieva pieņemtam, sajust, ka Dieva mīlestība ir tik liela, tik spēcīga un visaptveroša, ka tās pietiks pilnīgi visiem. Jo tā sākotnējā vēlēšanās vērsties pret Jēzus sekotājiem, kā tas bieži līdzīgās situācijās notiek, bija saistīta ar konkurences izjūtu. Jo pēkšņi ir parādījusies vēl viena grupa ar cilvēkiem, kuri lūk pretendē uz Dieva labvēlību, viņa klātbūtni, viņa patiesību, viņa svētību. Bet pagaidi, mēs taču līdz šim vienmēr esam tie bijuši. Dieva izradzētie, svētītie, viņa patiesības nesēji, sargātāji. Nekādi citi mums šo mūsu īpašo stāvokli neatņems. Tās ir mūsu privilēģijas. Un lūk sākas cīņa uz dzīvību un nāvi. Jo likmes ir visaugstākās. Kurš tad būs īstais Dieva mantinieks, viņa mīlestības un labvēlības saņēmējs? Kā jau sacīts, šāda domāšana izriet no ierobežotības sajūtas, nepietiekamības izjūtas. Taču Dievs ir bezgalīgs. Viņa žēlastība pārsniedz mūsu bažas un mūsu nedrošību. Dieva svētības pietiek visiem un katram. Tad lūk tieši to Pāvils vienā brīdī sajuta, apzinājās un akceptēja. Es tieku mīlēts ar mūžīgu un nebeidzamu mīlestību. Man nepietrūks. Tāpat kā nepietrūks nevienam citam, kurš gribēs šo žēlastību piedzīvot.
Un šāda pieredze tad arī dod to iekšējo spēku, to iekšējo drošību, to iekšējo pārliecību. Un var sacīt tikai šādas spēka pieredzes rezultāts ir patiesa kalpošana. Kalpošana, kas sakņojas nevis izdabāšanā, kalpošana, kas sakņojas nevis bailēs, bet īstā patiesā līdzjušanā, brīvā izvēlē būt līdzās, palīdzēt. Protams, tīri ārēji, jebkuras motivācijas kalpošana var nest labus augļus, var palīdzēt tiem, kuriem klājas grūti, jo no cietēja perspektīvas, nu kāda mana starpība, ar kādu motivāciju, kāds man palīdz, man ir palīdzēts. Taču aplami motivēta kalpošana agri vai vēlu var nodarīt pāri pašam kalpojošajam, jo viņam vienkārši sāks pietrūkt spēka, viņam sāks pietrūkt iekšējā resursa. Kalpošana citiem nodarīs pāri viņam pašam. Un tā ir tāda smalka, smalka robeža, kuru ārēji no ārpuses pamanīt, no malas pamanīt un novērtēt ir praktiski neiespējami. Atbildi uz jautājumu, kādēļ es kalpoju, var atrast tikai katrs pats sevī. Maksimāli, godīgi un rūpīgi izvērtējot savu dvēseles stāvokli. Bet lūk, ja ir iemantots Dieva dotais spēks, proti pārliecība, drošība, iekšējā enerģija, ja šis spēks top redzams un izpaužas kalpošanā līdz cilvēkiem, tas agri vai vēlu ļauj veidoties Pāvila piesauktai uzticamībai. Jo tad mums būs darīšana ar cilvēku, kuram drīkstam uzticēties, uz kuru varam paļauties, viņa godprātīgumam, viņa klātbūtnei, viņa labvēlīgajam nodomam. Lūk, tāds bija Pāvila pārmaiņu ceļš. Ļoti īsts Bībeles pants. Es pateicos mūsu kungam Jēzum Kristum, kas devis man spēku un uzticējis man kalpošanu, atzinis mani par uzticamu, lai gan agrāk bija zaimotājs, vajātājs un augstprātības pilns, bet viņš apžēlojās par mani. Tāds bija Pāvila pārmaiņu ceļš, tāds patiesībā tas ir ikvienam no mums. Tāpēc savu dzīves ceļu pārdomāt, pamanīt tajā notiekošo, noteikti ir tā vērts, jo tas agri vai vēlu arī mūsos var atraisīt to pateicības izjūtu, jo arī mēs tad sākam pamanīt, cik aizvien liela ir Dieva žēlastība arī katra mūsu dzīvēs. Āmen.